Vārds deputātei Lolitai Čigānei. Cienījamā Saeimas priekšsēdētāja, cienījamie kolēģi, patiesi ir tā, ka Sergeja Magņicka spīdzināšanas un nogalināšanas gadījums ir viens no vislabāk dokumentētajiem cilvēku tiesību pārkāpumu gadījumiem. Par to ir sarakstītas grāmatas un ir tapuši ziņojumi. Sudrabs kundze, Eiropas padomes parlamentārā asamblēja, Sudrabs kundze, Eiropas padomes parlamentārā asamblēja, Andrejasa Grosa, kurš pārstāv starp citu sociālistu grupu vadībā, sagatavoja ziņojumu, nepieļaujot Magņicka slepkava nesodāmību. Es jums šo te dokumentu varu iedot, jo šeit ir ļoti konkrēti dokumenti, pierādījumi un liecības, kas apliecina to, ka Magņickis tika spīdzināts un tika nogalināts. Un šajā te spīdzināšanā un nogalināšanā bija iesaistītas konkrētas, vārdā nosauktas, iekšlietu sistēmas amatpersonas, kuras ir iekļautas šajā sarakstā, par kuru mēs tikko lemsim. Un cienījamie kolēģi, ja mēs runājam par nesodāmību, es gribētu mazliet pakomentēt Kalnozola kunga ieteikumu mums paklusēt. Ziniet, Kalnozola kungs, šoreiz ir pienākusi situācija, kur mums noteikti nevajag paklusēt. Pieņemt sankcijas un ierobežojošas līdzekļus Magņicka slepkavām un korupcijā iesaistītajām personām ir mūsu morāls pienākums. Un ziniet, kādēļ? Diemžēl ir bijušas liecības un pierādījumi, ka daļa no šīs naudas, kuras korupciju atklāja Magņickis, diemžēl izgāja cauri arī mūsu valsts Latvijas bankām. Mums ir morāls pienākums balsot par šo sarakstu šodien, arī tāpēc, ka daudzi Krievijas pilsoņi, gan politiskā opozīcija, gan pilsoniskā sabiedrība, mums ir lūgusi nepieļaut iespēju, kur korumpētā Krievijas Putina režīma elite bauda labāko no abām pasaulēm. Viņi var netraucēti zakt Krievijā un pēc tam baudīt rietumu pasaules labumus, dzīvojot elegantu dzīvi, sūtot savus bērnus labās skolās, braucot ar luksus auto, valkājot dizainera apģērbus un tā tālāk. Mūsu pienākums ir to nepieļaut. Krievijas opozicionāri ir daudzas reizes teikuši, ja rietumu pasaule nerīkosies, Krievijā izmaiņas nenotiks nekad. Noteikti balsosim par un atbalstīsim šo lēmumu. Paldies!